Re! Viss ēters ir te! Beidzot sākti teritorijas sanācijas darbi mazuta glabātuvē Bišķu pagastā. Saimnieci izskatā nav izmantota ļoti ilgu laiku, bet piesārņoto vietu reģistrā iekļauta vairāk nekā 10 gadus. Aizvien pastāv bažas par iespējamu gruntsūdeņu piesārņojumu, taču iedzīvotājiem aizvien trūkst izpratnes par šo darbu nepieciešamību. Tikai viens solis līdz ekoloģiskai vietējai mēroga katastrofai. Tā situāciju Višķu ciemā, kur degradētā teritorijā ir mazuta glabātava, raksturo vides aizsardzības speciālisti. Mazuta centrālajai apkurei pēdējo reizi šeit izmantos pirms vairāk nekā 30 gadiem. Milzīgās tvertnes iztukšotas, tomēr mazuta paliekas noplūda. Tā kā valsts vides dienesta monitorings liecina, ka pēc aptuveni 5 līdz 10 gadiem tas iesūktos arī gruntsūdeņos, nu pat sākta teritorijas sakārtošana. Cilvēku viedokļi dažādi ir, ka viens saka, ka tas ir labi, ka mēs to visu darām, cits saka, ka tas ir ļoti slikti, kāpēc tādi leidzekļi jotierē, bet no, es domāju, ka tie leidzekļi nebūs tik samārojami pret to, ka apkārtējos mojos okos pasarodietu plievis, no, tas jau būtu ļoti biedīgi. Blakus atcerunās gruntsokas, kur arī tiek padūts uz šiem pošiem cīmatiem jūdiņas. Varbūt pagaidām acīm redzami. Mēs tā, ka to neizjūtam, bet klimata pārmaiņu ietekmē un arī noārdoties šim taisak slānim, tās sekas, kas te varētu būt pēc gadiem, ir neprognozējumas. Tāpēc, manuprāt, tas ir pēdējais brīdis, kad vajadzēja kaut ko sākt darīt. Latvijas vides geoloģijas un meteoroloģijas centra piesārņoto vietu reģistrā pašlaik ir vairāk nekā 2800 šāda veida objektu. To vidū arī bijušās fermas, degvielas uzpildes stacijas un citi. Salīdzinoši Višķi gan nav sarežģītākais objekts, tomēr būvdarbu laikā var atklāt pazemes komunikācijas vai lokālas noplūdes. Vidēji mums iet ap 20 tonām dienā. Nākamais piesārņotā grunts, kas ir zem mazuta apakšā, tā arī mums jāsavāc un jāaiziet utilizācijā. Vēsturiski piesārņotās vietas kopējā platība ir teju 4 hektāri. Mazuta dīķī blakus tvertnēm pēdējos gados slīkuši vairāki dzīvnieki, darbojušies vandāļi. Arī šie iemesli mudināja jau vairākārt meklēt iespējas teritoriju sakop. Pērni ideju atbalstiem Norvēģijas finanšu instrumenta programma par klimata pārmaiņu mazināšanu. Viņi ir soli priekšā vides izglītības un vispār šajos te dabas jautājumos. Un viņi arī bijuši pie mums šeit. Protams, viņi bija sašutuši par to, ka tādas vietas ir un nav noslēpums tādu nav maz. Jau šeit satrauca, jā, jo, bet nebija iespējas dabūt leidzekļus. Mēs šeit tos projektus mēģinām kaut kur piesadalīties. Mums šo objektu finansēja ne mūsu valsts finansēja, bet, nu, protams, ka valstī vajadzētu risināt tādus jautājumus. Ja mēs nesarūpēsimies par savu valstī, neguldiesim tur savus līdzekļus, nedarīsim to, nu, tad būs biedīgi. Drīzumā līgumus ar Norvēģiju slēgs arī par Višķiem krietni lielāki piesārņotie objekti Liepājas un Ventspils ostās. Savukārt Augšdaugavas novadā iecerēts, ka pēc projekta noslēguma 2024. Gadā sakārtoto teritoriju mācībām varēs izmantot blakus esošā Višķu profesionālā vidusskola. Ausma Sprukte-Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.